Jelgavas Auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Auto DNA un Goodyear. Šodien tavs Auto TV pievērsīsimies tēmai, kuras spēj radīt vētru pat ūdens glāzē. Cik kaitīgi, vai tieši pretēji nekaitīgi dabai ir elektroautomobiļi? Vai tie ir taupīgāki par dīzeļiem? Vai šādi tipa spēkrati ir mūsu nākotne? Un vai īstiem benzīna galvām ir pienācis laiks nolikt dziedus uz kapa ar uzrakstu bauda braukt? Par to un ne tikai to šajā tavs Auto TV izlaidumā. Un mūsu eksperts elektriskās mobilitātes jautājumos šoreiz būs virši elektrouzlādes tīkla attīstītājs un ilgtspējas projektu vadītājs Andrijs Tukulis. Viņš ar elektroauto pasauli ir pazīstams jau gadus sešus, izmēģinājis ļoti daudzus Eiropas tirgum paredzētos elektroauto modeļus, pārbaudot to uzlādes un akumulātoru specifiku. Tāpat 2018. Gadā testējot e-mobi elektrouzlādes tīklu, ar elektrospēkratiem apbraukājis teju visu Latviju. Andrija pratināšanu sāksim ar pašu kutelīgāko jautājumu. Vai elektroautomobiļi ir mūsu nākotne? Nu, jau es kādus gadus piecus un pārliecināts, ka viegliem auto noteikti tā ir nākotne, jo arī gan Eiropas Savienības likumdošana un pasaule kopumā viss iet uz to, ka elektroauto vieglajā segmentā būs tas viens transporta veids, kas tad būs plašāk izmantots. Tā kā, jā. Ja runājam par kravas mašīnām, par varbūt citiem transporta veidiem, tur iespējams, ka būs alternatīvas, bet es domāju, ka vieglajā transportā tie elektroauto un būs tas, ko mēs patiesībā varēsim tikai iepirksim jaunu mašīnu. Īsti mums arī citu, ko nopirkt nebūs. Latvijā mēs zinām, kāds tas vidējais auto vecums, tie ir 11 gadi, un tas brīdis, kad uz ceļiem parādīsies tikai elektroauto, nu tur ir vēl, nu tas ir vēl tālāka nākotne, bet tieši jauna auto segmentā, es domāju, tā elektroauto ir gana tuvu, un tie modeļi ir gana daudz, tā kā, jā, par to šaubas mazāk. Ņemot vērā Eiropas zaļo kursu un to virzību kopumā, mēs jau vairākus gadus, gribētos teikt, pat 5 gadus attīstam šīs alternatīvās degvielas, teiksim, kravas sektorā elektroauto varbūt nav tik izplatīts, bet tur mēs esam aktīvi attīstījuši šo saspiesto dabasgāzi, jeb CNG. Jā, nu elektromobilitāte bija tāds loģisks solis tam, lai tiešām pie mums mūsu šajos degvielas uzpildes stacijās, bet nu tagad jau plašāk varētu teikt, tādās mūsu spēka stacijās varētu iebraukt ar jebkuru auto, tiešām saņemt šo sev nepieciešamo degvielu un tieši tā arī apmeklēt mūsu veikalus un jā, tā kā ērti pavadīt laiku, uzpildot to degvielu, lai kāda viņa arī būtu. Vai tuvākajā laikā mums būs tīri elektrouzlādes stacija, kas ir šosejas malā, es pieļauju, ka pēc pāris gadiem tas varētu būt arī pilnībā reāli, bet nu, tas, protams, ir atkarīgs, jā, no šie elektroauto skaita. Šobrīd ir pienācis īstais brīdis bilst pāris vārdus par mūsu šīsdienas testa auto. Škoda Enyaq Latvijas pircējiem jau ir labi pazīstama. Arī mēs tavs Auto TV testos to esam izmēģinājuši neskaitāmas reizes visdažādākajās komplektācijās un kompānijā ar dažādiem cilvēkiem. Īsumā auto ir labs, gan komfortabls ar kvalitatīvu apdari un pietiekamu nobraukumu rezervi. Bāzes versijā tas tiek aprīkots ar vienu elektromotoru. Tas novietots auto aizmugurē un līdz ar to Enyaq ir klasiskā riteņu piedziņa. Atkarībā no akumulātora ietilpības 62 vai 82 kWh, tā jauda ir 180 vai 204 zirgspēki. Galvenākās versijās Enyaq būs divi motori, otrs novietots auto priekšā, un šādā izpildījumā tam būs visu riteņu piedziņa. Jauda savukārt no 265 līdz pat 299 zirgspēkiem. Man tiešām šīs Eiropas ražotāju mašīnas tīri tas izkārtojums arī visa tā vadības sistēma mani viņu uzrunā. Viņa ir saprotama, viņa ir tāda pārdomāta. Šeit varbūt nav ļoti daudz tādu kaut kādu spožumu un tādu detaļu, bet, nu, kā ikdienā pierādās, tad bieži vien tās detaļas vai tie spožumi no saules atspīd vai kas cits, tāpēc, jā, es noteikti, ka Škoda liktu kā vienu no tām mašīnām, ko es izvēlētos arī skatoties sev automašīnu. Man visas mašīnas, gan risks ir bijušas 4x4, līdz ar ko arī, jā, tad, kad pieminēja, ka šim auto ir 4x4, tad tas arī mani uzreiz uzrunāja, jo, protams, šādi uz sausa asfalta saguma tas 4x4 varbūt nav tik kritisks, bet nu, Latvijā ir 4 gada laika, ir arī ziema, sanāk arī pabraukāt pa lauku ceļiem, paisnigušiem ceļiem, līdz ar ko, jā,
īpaši ņemot vērā to elektroauto griezes momentu, ir svarīgi, ka tas 4x4 ir un tev tās riepas neizslīd. Pārējās lietas, jā, nu, protams, gribētos, jā, lai šīs elektroauto cenas, nu, teiksim, lai tiešām tajā brīdī, kad mēs vērtējam, ko pirkt, lai tas elektroauto ir tuvāk, teiksim, arī šīm alternatīvām, bet skatoties to, kas notiek tirgū, tad es teiktu, ka tas tuvojās un tas brīdis, ka tās cenas būs jau vienlīdzīgas un mums vairs nebūs starpība, vai tas ir elektro vai kāds cits, tad tas, es domāju, ka pienāks ātri. Elektrotumbiļu tirgus joprojām paplašinās, un The Wall Street Journal dati to apstiprina. Salīdzinot ar 2021. Gadu, elektroauto pārdošanas apjomi pasaulē pieauga par 68% un sasniedza 7,8 miljonus vienību. Eiropā vien 14 no 100 pērn reģistrētajām jaunajām mašīnām bija pilnībā elektriskas. Ja runājam par Latviju, EV reģistrācijas dati pagaidām vēl nav tik iespaidīgi, bet to popularitāte pavisam noteikti aug. Pagājušajā gadā pieprasījums pēc šādiem auto mūsmājās stipri pārsniedz piedāvājumu, un tādējādi klientiem nācās gaidīt rindā savu spēku pat gadu vai ilgāk. Šobrīd situācija ar piegādēm ir normalizējusies, un piemēram, lai tiktu pie šāda Škoda Enyaq, jums nebūs jāgaida, jo Green Motors noliktavā šobrīd atrodami 10 šādi auto, turklāt par gana pievilcīgu cenu. Mīts vai patiesība? Elektroauto der tikai pilsētas satiksmei. Nu šīs noteikti ir mīts pie jaunajām elektroautomašīnām, jo ir sanācis braukt arī garākus gabalus, un kamēr mēs nepārkāpjam atļauto ātrumu par ļoti lielu slieksni, tā efektivitāte ir gan augsta arī šosejas braukšanā, bet nē, pilnīgi mierīgi der arī braucieniem uz Liepāju, Ventspili, Daugavpili, droši varam braukt. Elektroauto akumulatori piesārņo vidi un nav pārstrādājami. Jā, nu šis par šo akumulātoru kaitīgumu ir viens no tiem lielākiem mītiem par elektroauto, un mums liekas, ka šie akumulātori ir kaut kas nebijis un nezināms, bet patiesībā tās baterijas, kas ir elektroauto, ja mēs viņus atjaukt un paskatītos, tās ir tieši tādas pašas, kā izmantojam mobīlajos telefonos, portatīvajos datoros un citur, un jā, šobrīd ir gana daudz arī tie tehnoloģiskie risinājumi, kā mēs varam tos visu akumulātoru paku sadalīt pa frakcijām, attiecīgi atņemt plastikātu, atņemt metālus, atņemt šos redzamie metālus, kas ir tie visi, varētu teikt, vērtīgākie tajā visā un izmantot viņus atkārtoti. Un tur, protams, dati atšķirās, bet vidēji pat 95-97% mēs varam izmantot atkārtoti. Dabas draugi un ekofani pilnīgi noteikti var nesatraukties par to, ka nākotnē elektroautomobiļu nolietotie akumulatori mētāsies izgāstuvēs vai piepilsētas mežos, jo tā ir gana vērtīga izēviela, pat nolietotā stāvoklī. Šī auto 400 kg smagajā akumulatorā ir 126 kg alumīnija, 71 kg grafīta, 41 kg niķeļa, vēl 22 kg vara, 12 kg mangāna un daudz citi noderīgi izējmateriāli, kuri visi kā viens ir pilnībā pārstrādājumi. Un kā norāda Volkswagen grupa, akumulatoru ražošana no otrreizēji pārstrādātiem materiāliem patērē pat mazāk enerģijas nekā ražošana no jauniem izējmateriāliem. Ar dīzeli tik un tā ir lētāk. Nu šeit ir tas aprēķins diezgan vienkāršs, līdzīgi kā benzīna automašīnām vai dīzeļdegvielas automašīnām, mēs zinām, kāds ir tas vidējais degvielas patēriņš, ko, protams, vienmēr ir jāskatās, vai tas, ko saka ražotājs, atbilst reāliem. Līdzīgi ir arī ar elektroauto. Mēs zinām, cik kilovatstundas vidēji prognozē uz 100 km. Un, ja mēs paņemam to, kāda ir elektrības cena, piemēram, publiskajā uzlādes tīklā, piemēram, mūsu virš stacijās, tad vidēji tas sanāk ap 4-4,50 uz 100 km. Kas, ja mēs pārējam dīzeļdegvielā vai benzīndegvielā, ir kādi 2,5 litri degvielas. Nu, tik ekonomiska auto man nav sanācis braukt, tāpēc ikdienas izmaksas, protams, ka tīri braukšanu ziņā ir lētākas, tāpat arī nav nodoklis, var bezmaksas stāvvietas Rīgā, bet tās kopējās izmaksas tās gan katram ir jārēķina, jo skaidrs, ka jauna elektroauto iegāde ir krietni dārgāka nekā varbūt iekšzemes dzinēji, bet jā, nu es teiktu, arī savā gadījumā, ka izvēlējos savu automašīnu, tiešām saliku Excelītā ļoti primitīvi, bet to, cik izmaksās apdrošināšana, cik izmaksās šī ikdienas degviela vai enerģija. Ilgtermiņā katrā gadījumā, jā, elektroauto tiešām apmaksāsies, un jā, es teiktu, atslēgas vieta ir tā, kur un pa kādu cenu mēs to auto lādēsim. Ja mēs lādējam mājās no saviem saules paneļiem, ļoti ātri atmaksāsies. Ja mēs lādējam tikai publiskajā tīklā, tad, protams, jā, tas atmaksāšanās laiks var būt nedaudz ilgāks. Elektroauto nav jāmaina bremžu uzlikas.
Jā, nu esmu tiešām runājis arī ar elektroauto īpašniekiem, kas saka, ka viņi jau pat vairākus gadus, 3-4 nav mainījuši, bet šis ir ļoti atkarīgs no braukšanas stila. Jo, protams, elektroauto tenī brīdī, kad mēs atlaižam šo akceleratoru pedāli, viņš sāk ģenerēt enerģiju atpakaļ likt baterijā un samazināt to ātrumu. Tomēr, ja mēs braucam kā šodien šeit pa Biķernieku trasi, es domāju, tās uzlikas padila un drusku to smaržu arī varēja sajust. Tā kā tas viss ir atkarīgs no braukšanas stila, bet viennozīmīgi ikdienas braukšanas režīmā tas ir mazāk, jā. Ja nedzīvo privātmājā, elektroauto nav domāts tev. Nē, tam es negribētu piekrist, ir šīs publiskais uzlādes tīkls krietni plašs, un tas, kas ir, ko var just, ka parādās arī šīs lēnās tipa uzlādes, ka tu var mierīgi uzlādēties arī pie veikala, tu var arī uz nakti atstāt automašīnu, plus tas, kas, manuprāt, to visu izšķir, ir tieši, cik tu ikdienā nobrauc kilometrus. Piemēram, ar šādiem auto, es domāju, pilnīgi mierīgi arī nebraucot super ekonomiski 300-400 km mēs varam nobraukt, un tādā veidā, ja tu nedēļā šo attālumu nobrauc, tad pavadīt to pusstundu pie ātrās uzlādes reizi nedēļā, kamēr tu iespējams padzer kafeju, uzkot kaut ko, nu tas nav nekāds sarežģījums, un to var pilnīgi mierīgi darīt. Ja tu brauc, teiksim, garāku gabalu uz Latvijas otru galu, nu diez vai tu pa vidu negribēsi apstāties, izlocīt kājas vai paņemt kafiju. Nu tad tajā brīdī piespraudies pie uzlādes, 10 minūtēs 150 km, un tu var mierīgi turpināt braucienu arī savā ikdienas steidzīgajā ritmā, un es pat teiktu, ka kaut kādā ziņā tas elektroauto mudina mūs ik pa laikam paņemt pauzīt, jo pašam ir sanācis ar iekšzemes auto vienā dienā teju bez apstājas aizbraukt līdz Polijas dienvidiem, nu, cik tas bija veselīgi man un kā tas arī citiem ceļu satiksmes dalībniekiem, es nezinu, tāpēc jā, elektroauto kaut kādā ziņā mudina paņemt pauzīti, kamēr mēs drusku uzlādējamies un tad turpināt arī garāku braucienu. Elektroautomobīļi ir garlaicīgi un lēni. Šo mītu es pieļauju, saka tikai tie, kas nav braukuši ar elektroauto vai tie, kas ir braukuši ar ļoti, varētu teikt, vecākiem pirmās paaudzes elektroauto, jo man liekas, kurš ir izbraucis ar pat nejaudīgu elektroauto, viņš sajūt šo momentāno uzrāvienu un tas, manuprāt, visvairāk pārsteidz varbūt netik daudz 0 līdz 100 uzrāvienā vai kādā dragreisā, kur mēs piedalāmies, bet tādā ikdienas satiksmē, ka tu pilnīgi mierīgi brauc, tev ir iespēja apdzīt, tu piespied un tev uzreiz tā jauda ir un tā mašīna aiziet. Un jaudīgākiem elektroauto pat jāsaka, kakla skriemeļi drusku šo jūt, īpaši, ja tev blakus sēž cilvēks, kas negaida, jo tev nekāda rēkoņa neliecina, ka tu tulīt veiksi manevru, bet tenī brīdī, kad tu piespied, tad tas ir uzreiz un jā, es teiktu, tas ir pilnīgs mīts. Nu lūk, viena no atziņām šodien, ka mītu elektroautomobīļu pasaulē ir patiešām daudz un pat nedaudz jāpapūlis, lai starp tiem sameklētu patiesību. Taču svarīgākais, ka izvēles iespējas kļūst arvien plašākas arī elektroauto segmentā. Un ar jaudas, nobraukuma, virsbūves tipa, krāsas vai tehniskā pildījuma variācijām mums ir lielāka iespēja atrast īsto, savējo. Lai izdodas un tiekamies jau drīz Tavs Auto TV. Tavs Auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Auto DNA un Goodyear.